Sveiki, draugi! Mani sauc Valda, un šodien es jums parādīšu unikālu modeli, kā mēs varam viens otram palīdzēt ar dāvanu aktivitātēm. Šodien jūs uzzināsiet noslēpumu, kā darbojas matemātisks algoritms digitālas platformas veidā, kurš pie mums ir atnācis no Āfrikas, ja, tā tad kustība I'm Ubuntu Love. Tā tad faktiski mēs šeit izmantojam jaunu filozofiju Ubuntu, un šī te filozofija īstenībā ir universāla, jo ko tas nozīmē? Ko nozīmē Ubuntu? Tā tad es esmu tad, kad esiet jūs, un jūs esiet tad, kad esmu es, jo īstenībā mēs visi esam sociālas būtnes, un šobrīd mēs attīstam Latvijā kopienu, un šeit es esmu izstrādājis tādu nelielu prezentāciju salvetes, lai jūs saprastu, kā darbojās algoritms un ko katrs dalībnieks šeit var sagaidīt. Ja tā, tad es jums zīmēju šo te algoritmu, un jūs pēc tam viņu varēsiet izmantot, kā saka, lai iepazīstināt savus draugus un partnerus un kolēģus ar šo te unikālo sistēmu. Ja? Tātad es zīmēšu šobrīd šo te prezentāciju un jūs viņu pēc tam varēsiet vienkārši pielietot savām vajadzībām. Tātad mūsu kustība saucās I'm Ubuntu Love. Un šī te kustība, šī te platforma ir palaista tikai šī gada 8. augustā. Tātad faktiski rīt mums būs mēnesis, kā mēs pielietojam šo te algoritmu, lai attīstītu mūsu pašpalīdzības kasu. Īstenībā tā ir tāda globāla pašpalīdzības kasa. Uz doto brīdi iesaistījušies ir jau vairāk kā 37 tūkstoši dalībnieku, un dalībnieku skaits, protams, auga matemātiskā progresijā. Tātad šeit mēs runāsim par 6 līmeņiem. Un es jums uzzīmēju šos te 6 līmeņus, kā viņi savā starpā ir saistīti. Un ko mēs šeit varam sagaidīt, kādas dāvanas, un kas jums ir jādara, lai jūs varētu šīs te dāvanas saņemt. Tātad zīmēju 6 līmeņus. Katram līmenim, protams, mums arī ir nosaukums, un katrā līmenī mēs saņemam attiecīgi kaut kādu konkrētu dāvanu lielumu. Ja? Tātad pašā šajā te platformā dāvanas nestāv, ja? Tātad šis ir universāls modelis, jo mēs dāvanas dodam viens otram. Ja? Tātad šī nav kompānija, šī nav investīcija, šeit mēs viens ar otru komunicējam, un komunikācija veidā sadarbojoties viens otram dāvinām finanšu dāvanas. Tātad, kādas ir šīs te dāvanas? Es sākšu ar pirmo līmeni. Viņš saucās Varš vai Kūpers. Un katrā no līmeņiem jūs redzēsiet, kad piedalās 15 dalībnieku. Kas ir? Okay. Katrā no līmeņiem piedalās 15 dalībnieki, jā, tātad, un katrā no līmeņiem ir 8 dāvinātāji. Tātad pieņemsim, kad kreisā puse, labā puse, un katrā no šīm te pusēm ir attiecīgi 4 dāvinātāji. Tātad uz katra no šiem te līmeņiem vai dēļiem, sauksim viņus par dēļiem, jo angliskais nosaukums ir boards, ir attiecīgi 8 dāvinātāji vai gifteri, tātad gifter dāvinātājs. Kā tad šie te dāvinātāji nokļūst uz šī te dēļa, ja? Tad faktiski viņus kāds jau iepriekš ir uzaicinājis. Un šeit ir viens nosacījums, lai jūs varētu iet cauri visiem šiem te 6 līmeņiem. Jums ir jādod informāciju un jāuzaicina personīgi vismaz 2 dāvinātāji. Tātad saucamā šī te kvalifikācija, lai jūs varētu piedalīties pilnīgi visos 6 līmeņos, ja, tātad, nu, tā kā pieņemsim, kad šos te dāvinātājus šajā konkrētajā vara dēlī ir uzaicinājuši 4
cilvēki, kuri ir uzzinājuši informāciju nedaudz ātrāk. Ja? Tātad šos te četrus mēs saucam par bilderiem. Viņi ir, nu, saucamie komandas vai organizācijas veidotāji. Tātad bilderi. Protams, arī šie te bilderi ir saņēmuši informāciju kaut kad mazliet ātrāk nekā dāvinātāji gifteri. Un, attiecīgi, šeit mēs zīmējam tālāk. Tātad mums ir divi, var teikt, tādi cilvēki, kuri jau apvieno divas dažādas komandas. Ja? Tātad kreisās puses komanda un labās puses komanda. Kas notiek tad, kad dēļi pilnībā ir aizpildījušies ar dalībniekiem? Tātad faktiski tad, kad mēs šeit nonākam kā dāvinātājs, un vienmēr mēs nonākam uz dēļiem kā dāvinātājs, vidējās pozīcijas jau ir aizņemtas, ja? Tātad faktiski šeit vienmēr ir tukšas dāvinātāju pozīcijas, kuras pamazām aizpildās, tad, kad mēs uzaicinām šeit jaunus dalībniekus. Centrā vienmēr ir cilvēks leģenda, ja? Tātad mēs viņu saucam par leģendu. Šie te ir pavadoņi vai attiecīgi tie cilvēki, kur jau faktiski sadarbojās ar savu komandu, ja? Tātad attiecīgi gaidi. Un ko tad, kā notiek šī te virzība, lai mēs nokļūtu līdz leģendai? Tātad tik līdz dēlī ir aizpildījušās visas 15 pozīcijas, tātad leģenda ir saņēmis 8 dāvanas, dēlis dalās. Ja, tātad faktiski šeit mēs runājam par algoritmu, kurš ir bezgalīgs. Zīmēsim bezgalības zīme, es domāju, ka daudz šo te zīmi redzējuši un pazīst, tātad bezgalības zīme. Un šeit, ja mēs skatāmies no augšas, tātad arī varam salīdzināt, ka katrs no dēļiem matemātiskā algoritma veidā veido šo te bezgalības zīmi. Kāda tad ir šī te dāvana? Tātad pirmais noteikums ir tāds, ka mums ir jāuzaicina vismaz divi dalībnieki. Protams, var būt arī vairāk, un tas būtu vēlams, jo vairāk jūs paši uzaicināsiet personīgi jaunus dalībniekus, jo ātrāk jūs iesiet cauri visiem līmeņiem. Kāpēc tas ir svarīgi? Tātad, kad jūs esiet leģenda nokļuvis līdz centram, tātad līdz centram jums ir jāaiziet cauri 3 reizes dēlis, kad ir sadalījies. Kāda tad ir šī te pirmā dāvana? Un faktiski tā ir jūsu vienīgā investīcija, ko jūs izņemiet no savas kabatas. Tātad, draugi, mēs dāvinām leģendai pirmo reizi, tad, kad mēs šeit ienākam, kā dāvinātājs 12,50 €. Un tā ir vienīgā investīcija, kas jums ir nepieciešama, lai jūs piedalītos šajā te pašpalīdzības kasē. Un tā kā mums ir attiecīgi 8 dāvinātāji, tātad mēs saņemam kā leģenda 8 reizes pa 12,50. Nu, faktiski šis te līmenis tika veidots ar nodomu, lai katram viņš būtu pieejams, tātad gan pensionāriem, gan māmiņām, gan studentiem, ja, un, protams, arī visiem pārējiem, kam šobrīd ir nepieciešams finanses. Tātad, kas notiek tālāk? Tad, kad mēs esam šeit jau nokļuvuši pozīcijā leģenda, esam uzaicinājuši divus vismaz dalībniekus, mēs varam pāriet uz nākošo līmeni. Kāds tad ir nākošais līmenis? Tātad, nākošais līmenis mums saucās bronza. Un šajā līmenī mēs atkal ienākam kā dāvinātājs. Ja? Tātad, mūsu pozīcija vienmēr ir atkarīga no tā, kur atrodas tas cilvēks, kas mūs šeit ir uzaicinājis. Un, protams, kad mēs ienākam kā dāvinātājs, ko mēs darām, mēs sazinamies ar leģendu. Tātad leģendai mēs dāvinām dāvanu šinī bronzas līmenī 100 € vai $100. Un, protams, tad, kad mēs paši esam leģenda, nākot ārā no šī te bronzas dēļa, mēs saņemam 8 reizes pa $100. Tātad tie ir 800 dolāri. Draugi, ņemiet vienmēr vērā to, ka, ja jums nav sekotāji šajā bronzas dēlī, nākiet iekšā tikai pēc tam, tad, kad jums ir jau ir 2 sekotāji. Kāpēc? Tāpēc, ka tieši šajā līmenī mēs izpildam šo te saucamo kvalifikāciju, lai mēs varētu virzīties tālāk pa visiem nākamajiem dēļiem. Ja mums šī te kvalifikācija šeit nav izpildīta, mēs nonākam pozīcijā leģenda. Mēs saņemam tikai no katra dāvinātāja 12,50. Protams, dāvinātājiem tas jau ir savdabīgs bonus, ja? Tātad viņiem jāsūt leģendai nevis $100, bet tikai
12:50. Tātad, lūdzu, ņemiet šo te apstākli vērā. Ja tātad, tad, kad jūs nonākat, gribat darboties bronzā, jums ir jābūt diviem sekotājiem. Kāds tad ir nākošais līmenis? Ja, ko tad šeit atkal dalībnieki var sagaidīt, pārējot uz nākošo līmeni? Tātad, trešo, viņš saucās sudrabs. Un attiecīgi sudrabā, ko mēs darām, mēs atkal dāvinām. Tātad šeit mēs runājam par dāvanu aktivitātēm. Tātad sudrabā mēs dāvinām no mūsu saņemtajām dāvanām 800 eiro, attiecīgi 400. 400 saņem tātad leģenda, tas cilvēks, kurš jau ir nonācis šajā te pozīcijā. Tātad attiecīgi 400, tad, kad mēs izejam laukā, jau kā leģenda mēs saņemam 8 reizes pa 400. Tātad tie ir 3200. Nu, padomājiet paši, es domāju, ka tā jau ir tāda vidēja alga šobrīd, nu, tādam jau profesionālim speciālistam Latvijā. Tātad nākošais līmenis mums saucās attiecīgi zelts. Un lai mēs varētu nokļūt šajā te zelta līmenī, ko mēs darām, mēs dāvinām šeit nonākot pozīcijā dāvinātājs, leģendai mēs dāvinām 1600. Tātad attiecīgi, tad, kad mēs esam jau paši leģendas, mēs saņemam 1600, reizinām ar 8. Tātad jūs redziet, ka šeit ir darbojās tikai un vienīgi matemātika. Tātad 1600 reiz 8, tas ir 12800. Un tas nozīmē to, ka mēs atkal varam darboties tālāk, mēs pārējām nākošajā līmenī, kurš mums saucās 5. Līmenī platīns. Un šajā te platīnā mēs ienākam kā dāvinātājs un dāvinām attiecīgi atkal leģendai, vienmēr leģendai. Cilvēks, kurš atrodās šī te dēļa centrā, mēs viņu varam pazīt, mēs viņu varam nepazīt. Un īstenībā pirmais jautājums būtu, vai jūs esiet gatavs dāvināt dāvanu, finanšu dāvanu pilnīgi nepazīstamam cilvēkam. Tātad šeit platīna līmenī mēs dāvinām attiecīgi jau leģendai, kā jūs domājat, cik? 5000. Nu, urā, tātad paši, tad, kad mēs esam jau nonākuši statusā leģenda, mēs saņemam 8 reizes pa 5000. Tie ir 40000. Domājiet paši, cik jums stundas ir jāstrādā gadā, lai jūs saņemtu algā 40000. Jā, tātad šeit ar vienkāršām darbībām, uzrunājot cilvēkus, piedāvājiet viņiem šo te algoritmu. Minimālais starta kapitāls ir 12:50 un uzaicināt vismaz divus cilvēkus. Tātad sekojiet līdzi šim te algoritmam. Tātad nākošais līmenis, mums ir 6. Līmenis, attiecīgi dimants. Un šajā te līmenī mēs atkal nonākam kā dāvinātājs un uzdāvinam leģendai attiecīgi jau, kā jūs domājat, cik? 20000. 20000, tātad attiecīgi jau kā leģenda mēs saņemam 8 reizes pa 20000. Un tas ir 160000. Nu, es domāju, ka šeit jau daudz varēs risināt tādas nopietnas savas, kā saka, intereses un problēmas varbūt. Un kā jūs domājat, cik jūs saņemiet tad, kad jūs izejot vienu reizi cauri, sākot no vara, turpinot bronzas, sudrabs, zelts, platīns un dimants? Nu, kāds jau ir sarēķinājis, tātad tie ir 216900 eiro. Nu, es domāju, ka šeit mēs varētu it kā beigt, bet ir vēl viena rozīnīte. Tātad, tā kā es runāju par bezgalīgiem cikliem, kuri var atkārtoties atkal un atkal, tātad pēc mūsu algoritmu, ienākot bronzā, pabeidzot bronzu, uzdāvinot dāvanu sudrabā, jūs varat atkal ieiet bronzā, un šie cikli jums var atkārtoties atkal un atkal. Ieejot attiecīgi zelta līmenī, jūs varat atkārtot sudrabu atkal un atkal, tātad šeit jau jums darbojās gan varš, gan bronza, gan sudrabs, un, protams, arī sāk darboties zelts. Pārējot platīnā, jūs atkārtojat atkal visus iepriekšējos līmeņus, un tad, kad jūs nonākat dimantā, nu, praktiski šeit jau jums sāk veidoties pasīvais ienākums.
Jā, tātad faktiski jums darbojās dimanta līmenī, atrodoties jau visi seši līmeņi. Tātad šī te summa 216 900, tā nav galējā, un tas nozīmē to, ka viss ir mūsu rokās, viss ir mūsu brīva izvēle, un vai jūs izmantosiet šo te kustību, šo te algoritmu, nu tas viss ir atkarīgs no jūsu izvēles. Tātad, kas ir vajadzīgs, lai šeit varētu startēt? Ir vajadzīgs uzaicinājums, ir vajadzīgs reģistrācijas links. Reģistrācijas linku jautājiet tam cilvēkam, kurš jums ir devis šo te informāciju. Viņš ir derīgs precīzi 20 minūtes. Tad, kad jūs tiešām esiet pieņēmis lēmumu šeit startēt un darboties, tātad saņemiet šo te linku, reģistrējieties, un reģistrācijā jums ir nepieciešams vārds, uzvārds, attiecīgi e-pasts, izdomājiet savu mīļvārdiņu vai loginu. Šo te loginu jūs pēc tam mainīt nevarēsiet, un vēl kas mums ir svarīgi, kad mums šeit ir klikšķināmie telegrammas nika vārdi, jā, tātad jums ir nepieciešams telegrammas messenge, kurā jūs izveidojat savu nika vārdu, un tādā veidā, tad, kad jūs šeit nospiežiet uz jebkuru pozīciju, jebkurā dēlī, kurā jūs paši atrodaties, uz saviem kolēģiem, uz partneriem, jūs ar viņu sazināties telegrammā. Īstenībā universāla sistēma, lai jūs varētu viegli sazināties, jums pietiek nospiest uz šo te nika vārdu, un jūs varat rakstīt šim cilvēkam vēstuli. Tātad šeit ir tikai un vienīgi komunikācija, un, protams, arī paroli. Tātad paroli mēs veidojam vismaz no 8 vienībām. Jums ir nepieciešams kāds cipars, varbūt 1, 2, 3, un šeit izmantojam kādu no zīmēm, vai tas ir sunīts, vai izsaukuma zīme, vai jautājuma zīme. Punktus, komatus mūsu algoritms neatzīst. Ja, tātad, un tad, kad jūs arī veidojat šo te reģistrāciju, izmantojiet angļu klaviatūru. Nu, ko, draugi, izvēli jūsu rokās, pieņemiet lēmumu, pieņemiet sev pareizo lēmumu. Un, protams, ja jūs gribat pievienoties mūsu latviešu kopienai, mums ir grupa telegrammā, šo te informāciju atradīsiet zem šī te video. Ar jums kopā šodien bija Valda Lagzdiņa. Lai visiem veicās un lai katrs sasniedz sev vēlamo rezultātu.